Re, viss ēters ir te! Valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvaldē darbojas ap 40 darba suņu, kas ikdienā palīdz atklāt noziegumus saistītus ar narkotiku, skaidras naudas un tabakas izstrādājuma apriti. Lai uzlabotu suņu apmācības sistēmu, Rezeknē uzsākta muitas kinoloģijas dienesta apmācību centra izveide. Tajā suņi tiks trenēti reālajai dzīvei pietuvinātos apstākļos. Jā, malacis. Labs puikā. Springers Panels Bono ir viens no valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvaldes kinoloģijas dienesta suņiem, kura ikdienas darbs saistīts ar apslēptās skaidrās naudas meklēšanu. Kopumā kinoloģijas dienestā strādā ap 40 suņiem, un arvien biežāk darbam tiek piesaistīti medību šķirņu pārstāvji. Pie kinoloģiem dzīvnieki nonāk vecumā no 6 līdz 18 mēnešiem, un apmācības kādā no trim specializācijām – skaidrās naudas, narkotisko vielu vai tabakas izstrādājuma meklēšanā – ilgs 4 mēnešus. Tās norisinās Rīgā, Brīvostes teritorijā un Rēzeknē. Lai uzlabotu suņu apmācības sistēmu, Rēzeknē tiek veidota moderna materiāla tehniskā bāze suņu trenēšanai apstākļos, kas maksimāli pietuvināti reālajai dzīvei. Šiem suņiem mums ir jārada īstenībā apmācības procesā tādi apstākļi, kuriem viņš dzīvē varbūt nesaskarsies. Mēs esam diezgan daudz pakļauti laika apstākļiem, mēs esam pakļauti kaut kādām citām lietām, kuras mēs nevaram, teiksim, noteikt un kontrolēt, vai tur būs lietus, vai tur būs karsts, vai vēl kaut kas tamlīdzīgs. 4 mēnešu laikā mēs nespējām īstenībā izpildīt to programmu, kas mums bija jāpilda, jo vienkārši bija dienas un pat nedēļas, kad tas darbs vairāk vai mazāk ir paralizēts. Un lai tā nebūtu, tad attiecīgi mēs arī veidojam šo bāzi, tie būs mērķtiecīgi domāta apmācību laboratorijas, pat viņu sauktu tā, darba suņu, darba spēju nostiprināšanai un attīstīšanai. Jaunā bāze tiks izvietota vecās noliktavas un garāžu telpās, kas darbu gaitā tiks pārbūvētas un tajās tiks izveidota suņu apmācību un saimniecības telpas, kā arī suņu uzturēšanas voljērs. Tur būs paredzēts gan izvietot attiecīgi akustiskās sistēmas, jeb sistēmu, kuru mēs varēsim radīt kādus mākslīgus trokšņus, ar kuriem suns ikdienā lidos, lidmašīnas, suņi, tur dzīvnieki, viss kaut kas tamlīdzīgs. Plus mēs varēsim regulēt temperatūru. Jā, attiecīgi tātad veidot slēpņus pie lielākiem plusiem, pie zemākiem mīnusiem. Un tam līdzīgi papildus mēs varēsim tur veikt arī tehniskos transporta līdzekļu apskati. Tāpat arī tur būs divi līmeņi, ja attiecīgi suņi strādās augšā, suņi strādās lejā, kad viņi, teiksim, ir virs zemes, ja, kas arī ikdienā mums sastopams, ir cieši pārmeklējot kravas automašīnas. Pašlaik suņu darbs aizliegto vielu skaidrās naudas un cigarešu meklēšanā tiek atzīts par visefektīvāko, jo vidēji 800 noziegumus gadā atklāja tieši dienesta suņi, pauš eksperts, kā vienu no piemēriem minot automobīlī paslēptās 700 tūkstošu eiro lielās naudas summas atklāšanu septembrī. Muitas kinoloģijas dienesta apmācību centrs pagaidām būs vienīgā šāda tipa bāze valstī, plānots, ka tas uzsāks darbību jau nākamajā gadā. Svetlana Dudrene, Andris Mažans, Latgales regionālā televīzija.